Labdien, mani sauc Kristaps, pārstāv uzņēmumu Prodeks. Šodien pastāstīšu jums par iekšdurvīm, iekšdurvu veidiem, kā viņi savstarpēji atšķirās un kas būtu jāņem vērā, tad izvēloties, plānojot mainīt durvis, ko vajadzētu ņemt tātad vērā. Mūsu uzņēmumā piedāvātās durvis varētu iedalīt īsumā tādos piecos galvenajos durvu veidos. Tātad tās būs finerētās durvis, dabīga uzvala pārklājuma, tātad krāsotās durvis, laminātu filmu durvis, klasiskās priedas durvis, kā arī metāliskās tehniskās durvis. Tātad īsumā par katru no veidiem sāksim tātad ar finerētajām durvīm. Tātad finerētās durvis, šis finerējums tiek radiāli griezts un speciāli atlasīts rūpnīcā. Ko tas dod? Tātad tas, ar to tiek panāks tas, ka durvis ir maksimāli līdzīgas viena otrai. Tātad durvi modeļi, ja jums tur objektā būs 5, 7, 10 durvis, atradīsies kaut kur vienā telpā, tad tas dos to, ka viņas būs maksimāli līdzīgas viens otrai, neskatoties to, ka tas ir dabīgais koks. Tātad finerēto durvju karkas sastāv tātad no līmētas priedas koka, tad apkārt ir līmēta prieda, un virsējais durvu pārklājums tātad ir dabīgais uzvalu finierējums. Tātad finierētajām durvīm tad ir pieejami dažādi krāsu toņi. Tātad beices lakas, ar ko tiek panākt dažādi toņi. Kā arī, protams, mēs nedzīvojam visi vienādās mājās, vienādās dzīvokļos. Katram ir, vienam ir māja, vienam ir dzīvoklis, kur attiecīgi arī atšķirās dažādi aļu izmēri. Tad šo mēs visu varam nodrošināt ar dažādu izmēru pieejamību. Kā arī, runājot tieši par sienu biezumiem, visiem ir objektos dažādi sienu biezumi. Tātad ir pieejama tāda lieta kā kārba paplašinājuma. Tātad kārbas izmērs ir nemainīgs, bet šis dēlīts, tātad tas kārba paplašinājums, to mēs varam izvilkt līdz pat 300 mm biezu. Tas nozīmē, ka varam nodrošināt uz katru sienas biezumu tātad šo visu smuko apdari, lai visa tas siena būtu apdarīta ar to pašu materiālu, kāds ir apdarīts arī durvis. Tātad, protams, jāņem vērā arī tas, kādās telpās jūs izmantosiet šīs durvis. Tātad varbūt ir telpas, kur ir vajadzīgs, lai vairāk krīt iekšā gaisma. Tātad šādās telpās jūs varētu izmantot šādu veidu durvis, kur ir, teiksim, mazāks stikla ielikumi. Vai tieši otrādāk, ja ir nepieciešams vēl lielāks gaismas caurlaidība, tātad būs ar lielākiem stikliem. Ir vēl telpas, kur, teiksim, nav nepieciešams stikli, tad ir iespēja arī ir šādu veidu gludie modeļi, arī ar dažādu veidu finierējumu, kā piemēram šeit viņš ir kombinēts vertikāls ar horizontālu finierējumu. Ir iespējams arī pilnībā vertikāls finierējums. Tās finierējuma veidi ir iespējami dažādi. Kā arī šiem gludējiem durvju modeļiem ir pieejami divi dažādi veidi pildījumi. Tātad viens būs kartonšūnas pildījums, kas ir gan vieglāks svara ziņā, gan arī ekonomiskāks cenas ziņā, arī ar mazliet sliktāku varbūt skaņas izolāciju. Ir nākošais veids, tātad ar skaita plats pildījumu, kas jau nodrošinās krietni labāku skaņas necaurlaidību. Paši pa sev durvis būs stingrākas, stabilākas. Runājot par skaņas izolāciju, tātad ir iespēja durvis kombinēt ar klasiskā veida sliekšņiem, lai tavu skaņas izolāciju pastiprinātu vēl labāku. Sliekšnes liekās durvju apakšā, tātad iet pa visu durvju apakšu. Šī sliekšņa mīnus būs tāds, ka ja tās sliekšnes tiek izmantotas starpistabu durvīm, ka tas ir kā pakāpiens. Tātad katru reizi būs jākāp pāri šim sliekšnim. Ir risinājums šim sliekšnim tātad izkrītošais sliekšnis. Tātad šī būs principā durvju apakša. Tātad aizvarot durvis,
šī podziņa izspiedīsies un noblīvēs tātad to durvju apakšas spraugu, kas ir paredzēta 7 mm. Un attiecīgi arī dos labāku to skaņas izolāciju. To vajadzētu ņemt vērā, ja tas ir paredzēts telpas, kur ir vajadzīga labāka tā skaņas izolācija. Tad sākotnēji jums stāstīju par to, ka tas finerējums durvīm tiek atlasīts maksimāli vienāds un līdzens, lai tās durvis būtu bez zariem, bez defektiem, bez nekā un būtu maksimāli līdzīgs viens otrai. Tad parādīšu vēl divus durvju modeļus. Tad būs jāaiziet salonu galu. Šeit pa ceļam varat apstīties dažādos stoņus. Šeit mums ir šobrīd jauns stonis. Tātad šeit vēl varat arī paskatīties tādu veidu, kā kad finierējums tiek krāsots. Apdars veids tātad ir krāsots. Un tātad tas, ko gribēju parādīt, tātad ir divi modeļi, kas būtu, kur finierējums vairs netiek atlasīts. Viņš tiek klāts virsū durvīm tāds, kāds viņš ir no dabas. Tātad ar visiem zariem, lielākiem, mazākiem, melnajiem zariem, plaisām. Tātad, nu, veidojot tādu dabīgu rakstu, dabīgu izskatu. Tātad šeit vēl var arī redzēt, kad šis durvju modelis tiek kombinēts ar pilnīgi cits apdars materiāla veida aplodām un kārbu. Šajā gadījumā krāsot aplodām un krāsot kārbu. Nu, padarot to izskatu vēl interesantāku. Nu, un, protams, šobrīd aktuālā melnā furnitūra vēl izceļ to durvju izskatu. Tad iesim tālāk pie nākošā durvju veida. Tās būs klasiskās priedes koku durvis. Tad šeit redzams viens no modeļiem, kāds mums ir pieejams mājaslapā. Arī viens no modeļiem, jā, tādi mums ir pieejami principā 8 dažādi veidi modeļi. Šeit var redzēt dažas no viņiem. Tad, ko jau sākotnēji gribētu uzsvērt par šīm durvīm runājot, tad atšķirībā no tirgū pieejamiem līdzīgajiem produktiem, šīs durvis ir 40 mm biezumā, kas dod durvīm stabilitāti, pamatīgumu. Viņas ir izturīgākas ar labāku skaņas izolāciju. Tātad šo durvju konstrukcijā arī tiek izmantota prieda, līmēta priedas brusa, kas tiek pārklāta pa virsu ar bezzaru un bezdefektu finierējumu, to pašu priedas finierējumu, tad radot tādu skaistu, gludu izskatu. Pildiņos šīm durvīm netiek izmantots koks, tiek izmantots MDFs, kā šeit redzams arī. Tas ir darīts apzināti, jo koks tomēr ir dabīgs produkts, un viņš var sarauties, izstiepties, līdz ar ko, tad, lai novērstu pildiņu grabēšanu, kas rodās pēc tādas saraušanās vai izstiepšanās, tātad tiek izmantots pildiņu daļā, tiek izmantots MDFs. Nu, viņš tātad nesarausies, nesteigās, kā arī, ja durvis tiks apdarītas ar kādu tumšu beici, tad pildiņam saraujoties iznāks ārā kaut kādas neapstrādātās daļas. Nu, tas, protams, nav smuki. Tātad ar šādu pildiņu veidu tātad tas tiek novērsts. Tātad, tāpat kā arī finerēto durvi gadījumā ir vairāki izmēri, tātad no kuriem var attiecīgi pēc jūsu aļu izmēriem arī pielāgot. Ir arī pieejami tie paši paplašinājumi dēļ, arī dažādos izmēros, tātad varam pielāgoties dažādu veidu biezuma sienām. Šis produkts arī mūsu noliktavā ir pieejams, arī kā jūs viņu šeit redzat, tātad bez apdaris. Viņš nav ne ar ko apdarīts, tātad viņu var lakot, beicēt, tonēt pēc savas patikas, principā klients mājās, to droši var izdarīt, ietonēt dažādu veidu toņos, vai nu vienkārši nolakot, un tad viņš būs tāds dabīgi izskata durvis. Tad pamazām virzīsimies tālāk uz otru zāli mūsu. Pa ceļam varat apskatīt vēl kādas mums durvis ir. Tad šeit redzami vēl dažādu veidu krāsu toņi, finierējumu izvietojumu veidi. Un tad dodamies tālāk uz otru zāli. Šeit jau mēs redzam krāsoto durvju modeļus. Tātad sāksim uzreiz ar durvju karkasu.
Tad karkas arī ir tā pati līmētā prieda garumā, bet šajā gadījumā virsējā kārta jau ir poliuritāna divkomponentu krāsojums. Ko tas dod, ko tas izsika? Var pienākt varbūt tuvāk šeit. Tātad tas dod ļoti glūdu, taisnu, smuku krāsojumu. Kā arī ne tikai taisnu un smuku, bet arī izturīgu pret mehāniskiem defektiem. Tātad krāsotajām durvīm ir trīs veida standarta toņi pieejami, kā viņu šeit redzam. Bet kāds ir plus šīm durvīm, tad principā mēs varam nokrāsot viņas jebkādā no toņiem pēc RAL kataloga vai pēc NCS kataloga, principā pēc jūsu vēlmēm varam pielāgoties. Krāsotajām durvīm ir pieejams plašs modeļu klāsts, jau redzat dažus no šiem. Tātad ir pieejami, šeit varēs redzēt arī plakātā, tātad mazliet klasiskāka veida izpildījuma durvis ar dažādu veidu pildiņu imitācijām, kaut kādiem seklākiem frezējumiem ar stikliem, ar savādāku veidu frezējumiem, kā arī izteiktākiem pildiņu veidiem. Kā arī ir pieejami teiksim, gludie durvi modeļi, kam būs ļoti dažādi veidi raksti. Attiecīgi to visu var kombinēt vēl arī ar dažādiem krāstoņiem. Nu, pēc jūsu izvēles, kā jūs to redzat savā objektā. Viens no krāsu modeļiem, kur var kombinēt ne tikai pašu krāsas toni, bet arī stiklu veidu. Šajā gadījumā stikls ir ielikts melns stikls ar attiecīgi aktuālo melno furnitūru, kas padara to duru vēl interesantāku. Tie stikla veidi parādījuši ir dažādi. Tātad šeit ir pieejamie stikla veidi šāda veida modelim. To var tikpat labi sakombinēt ar dažādu veidu krāsu stikliem. Krāsotajām durvīm arī ir vēl tāds pluss, ka ir ļoti plaša izvēle ar aplodām, ar ko to izskatu var, teiksim, vai nu vairāk izcelt, vai nu ar vienkāršāku veidu aplodām tieši otrādāk mazliet notušēt, lai nav tik izteikts, kā arī ar daudzreiz biezākām, platākām, profilētām aplodām. Tāpat kā arī attiecīgi finierētajām durvīm un priedskoku durvīm, ir iespēja kombinēt tātad uz dažādiem sienu biezumiem kārbas un kārbu paplašinājumus. Bet kāds vēl pluss ir krāsotajām durvīm, tātad aplodas tiek liktas nevis uz naglām naglotas, bet tiek liktas iekšā kārbā speciālā frezējumā, arī paplašinājuma pusē, tātad aploda liekas iekšā vienkārši šajā frezējumā. Ko tas dod? Tātad nebūs nekādas nesmukas naglu vietas. Krāsotajām durvīm tas ir īpaši būtiski, jo nu, katra tāda naglu vieta, kur tiek naglotas aplodas, nu, tas izskatās uzreiz jau nesmuki. Šajā gadījumā tas viss tiek novērsts ar šādu veidu tehnoloģiju. Īsumā tad tas būs par krāsotajām durvīm. Iesim tālāk pie nākošā durvu veida. Tās ir lamināta filmu durvis. Parasti šis produkts tiek asociēts ar lētu produktu, bet noteikti tā nav. Tad pirmais, ko arī gribu uzsvērt, tas ir tas pats vērtnes biezums. Tie ir 42 mm. Tas jau liecina to par durvju kvalitāti. Tātad karkasā, neskatoties to, ka šīs ir lamināta filma durvis, arī tiek izmantot tā pati priede. Tātad garumā audzāts priedes koks. Bet šajā gadījumā jau virsējā kārta būs tātad lamināta filmas. Lamināta filmu veidi arī ir dažādi. Tātad ir vairāk tādi, kas ir līdzīgi jau papīram, glūdi bez struktūras, bet ar tādu koksnes imitācijas rakstu. Ir arī lamināti, kā piemēram šim duru modelim, kur jau ir tāda struktūra, var ar roku viņu sajust, kas jau krietnī tuvāk jau imitē to koksnes dabīgu izskatu.
tad sīkāk nerādīšu, bet arī šiem duri modeļiem ir pieejami tādi tie paši paplašinājumi veidi uz dažādām sienu biezmiem. Tad klientam nevajag uztraukties, ka viņam ir kaut kāds īpašs nestandards, ka mēs nespēsim nodrošināt duris viņam objektā. To visu mēs varam realizēt. Jā, un tā tad ir, protams, arī platumos dažādu veidu izmēri. Tad pa laminātu durvīm tas būtu tā kā viss. Tad iesim pie nākošā durvu veida. Šeit arī var redzēt, teiksim, tādu vairāku kursnes struktūru, strukturētu laminātu filmu. Nākšie durvu veidi, tā tad ir tehniskās durvis, tiek izmantotas dažādām tehniskajām telpām. Ir divi veidi, tā tad viens būs ugunsdrošās durvis, viens parastās metāliskās durvis. Šīs parastās metāliskās durvis, viņa konstrukcijā ir tātad izmantota kartona šūna. Virsējā kārta ir tātad cinks, metāls, krāsots metāls. Var izmantot dažādu veidu noliktavu telpām, kā arī vienkārši tur, teiksim, tehniskās telpas, kurām nav nozīmīgi, tur, lai būtu kaut kāds dizainisks durvis, bet tātad, lai viņas būtu praktiskas. Otrais veids jau ir šīs durvis, tātad tās jau ir ugunsdrošās durvis, tad pildījums būs šāds, tad iekšā ir vate, ārējā daļa tātad ir metāls. Metāls ir locīts, viņš nav metināts, attiecīgi arī novērsīs rūsēšanu. Šīs durvis arī, protams, ir pieejams uz dažādiem aļu izmēriem. Konstrukcijā nāk jau šāda veida eņģis, kuras ir ar atspirīti. Tātad viņas var novilkt tā, lai viņas pašas pa sevi aizvērtos. Ja, piemēram, atlaižam durvis vaļējā stāvoklī, tad viņas pašas pievilksies klāt un aizvērsies. Tas būtu arī īsumā par tehniskajām durvīm. Gribētu pievērst uzmanību arī vēl šāda veida durvīm. Tās ir tātad slēptās durvis. Šo durvu konstrukcijā tāda ir alumīnija kārba, kas ir kā profils, sienas profils, principā, kur tiek šūts klāt reģipsis. Tas gala produkts varbūt būs redzams tad šeit bildē. Tā doma ir tāda, ka tās durvis būs vienā līmenī ar sienu. Principā neredzams, vienīgais, kas būs ārpusē redzams, tas ir rokturis. Nu jā, šādu veidu modeļus arī pie mums var pasūtīt gan dažādos toņos, gan arī atstājot viņus gruntētā veidā, un tad klients pats savā objektā viņu var nokrāsot kopā ar sienu vienā tonī. Tātad pielāgot viņu, salaist kopā ar sienām. Tad iesim tālāk uz... Aiziesim atpakaļ uz pirmo mūsu zāli. Pasāstīšu, kas būtu jāņem vērā vēl sūtot durvis, tātad tā būtu furnitūra. Kas būtu būtiski, tātad sāksim ar slēdzeņu mehānismiem. Ir trīs veidi slēdzeņu mehānismi pieejami. Tad parādīšu to, sākšu ar to vienkāršāko veidu. Tātad šeit ir tāds vienkāršākais veids, abloja tipa slēdzene, abloja analoga. Viņam vienkārši metāliska mēlīte, arī ekonomiski cenu segmentā. Nu, taisās ar tādu diezgan lielu skaļu un klikšķi, teiksim, cietu. Ko ieteikt izvēlēties, tātad tās ir klusās slēdzenes, kā redzams šajā paraugā. Tātad viņas jau ir plastikāta mēlīti, tātad pie aizvēršanas nav nepieciešams nospiest rokturi, vienkārši piegrūžat klāt, viņas smuki klusa aiztaisās cietu. Tātad objektā tas būs ļoti patīkams un patīkams bonus. Ir vēl trešā veida slēdzenes, tātad tās būs magnētiskās slēdzenes. Nav kur parādīt šobrīd uz durvīm, bet doma ir tāda, ka durvis ir atvērtā veidā, tātad nav nekādas mēlītes, viss ir gluts, taisnas smugs. Tad, kad vērsiet durvis ciet, tātad ar magnētu tiek izvilkt ārā mēlīte, nepareizi uzliku, tiek izvilkt ārā mēlīte un tiek durvis nofiksētas aizvērtā veidā. Tātad atkal atverot, noliecot rokturu un atverot durvis, tātad atkal šī daļa viss ir gluda. Tātad tas ir tāds trešais veids no slēdzeņu mehānismu veidiem. Tātad tālāk, protams, kam jāpievērš uzmanība, tas ir furnitūra tieši eņģes. Šeit parādīšu jums eņģu veidus. Tātad ir, šeit jūs redzat standarta veida eņģes, kas ir tauriņu veida eņģes.
šīs eņģes tātad klients var savā objektā pats uzmontēt, viņam nav nepieciešama nekāda specifiska instrumenti un frēzes. Viņas tiek stiprināts vienkārši tad skrūvējot pie kārbas un pie vērtnes. Klients bez nekādiem speciāliem instrumentiem var tātad veikt šo darbību, saskrūvēt durvju bloku un saskrūvēt eņģes. Nākošais no eņģu veidiem jau ir frezējumās eņģes kā šīs. Viņas ir ar gultni. Tātad gultni ar laiku var sasmērēt. Šajā gadījumā var vērtni arī izcelt ārā. Ja nu kādreiz traucēja kādu mēbeļu ienašanai, tad tādā gadījumā vērtni var izcelt ārā. Šajā gadījumā jau eņģes tiek frēzētas kārbā, vērtnē. Tur jau gan būs nepieciešams specifiskāki instrumenti. Nu, ieteiktu šo visu darīt pie mums, jo mēs to darām profesionāli katru dienu un izdarīsim kvalitatīvi. Un šeit ir tātad trešais eņģu veids. Tas ir slēptās durvis, tātad ārpusē eņģu vietas vispār nav redzamas. Tātad parādīšu arī to iekšējo konstrukciju. Šeit arī jau būs nepieciešami specifiski instrumenti. Tātad frēzes, kvalitatīvas frēzes, tiek frēzātas iekšā kārbā, vērtnē. Šo eņģu vēl plus ir tāds, kad viņas arī vēl regulējās. Ja nu tomēr durvis kaut kur, būdams dabīgi kaut kur durvis tomēr kaut kur nostaigā, tad ir iespējams viņas arī pieregulēt mazliet. Katrai eņģei ir pieejams arī ļoti daudz dažādu krāstoņu. Nu, nevis ļoti daudz, bet daudz dažādu krāstoņu. To, protams, jūs kombinēsiet kopā ar rokturiem. Tad iesim šobrīd pie rokturiem. Tā, šeit ir redzami tad dažādi veidi rokturi. Tātad gan formu veidi, gan krāsu veidi. Tātad šeit var redzēt. Ko ieteiktu ņemt vērā ar rokturiem? Kvalitatīvam rokturim ir pašā rokturu mehānismā jābūt atspērītai. Ko tas nodrošina? Ar laiku rokturs var sākt noslīdēt uz leju, teiksim, atlaistās stāvoklī, viņš neieņems savu sākotnējo stāvokli, bet viņš paliks tās nokarens. Tad tā atspērīte, kas ir rokturu mehānismā, nodrošina to, kad viņš katru reizi, atlaižot rokturu, aiziet smuki taisnī tajā savā sākotnējā stāvoklī. Nu jā, šeit jūs varat pasīties uz rokturu veidus. Nu, sākot ar dažādiem zeltītiem, bronzas, sudarbotiem, toņiem. Protams, kā jau minēju arī iepriekš, tad aktuālais melnais krāstons. Nu jā, tas būtu par furnitūru. Protams, ņemiet vairāk to rokturu ergonomiku, kā jums viņš būs pēc sajūtām. Salonā jūs to droši varat izdarīt, tātad pataustīt katru rokturu, jo ikdienā durvis jūs vairāk virināsiet, netik daudz kā skatīsieties. Un lai tas būtu patīkams process, tātad skatieties, cik jums ērti arī ieguļās rokā šajā rokturi. Tas būtu par produkciju kā tādu, tad ko gribēju minēt vēl, kad izlemsiet braukt pie mums uz salonu veikalu, lai mūsu tā saruna jau sākotnēji būtu produktīva un kvalitatīva. Mums mājaslapā ir pieejama tāda sadaļa kā noderīgi, un tur apakšā ir tāda lieta kā aļu izmēru veidlapa. Tad šie ir tie izmēri, kas mums principā ir vajadzīgi, lai mēs arī kvalitatīvi varētu aprēķināt gan jums izmaksas objektā, cik jums tas izmaksās, gan arī mūsu saruna būtu krietni produktīvāka. Mēs saprastu tātad platumos kādas durvis jums tur vajadzīgas, augstumos kādas durvis vajadzīgas un attiecīgi arī uz sienu biezumiem. Sapratīsim, kādi tur paplašinājumi ir vajadzīgi vai nav nepieciešami. Kā arī gribu vērst uzmanību, ka mēs piedāvājam, protams, visus saistītos pakalpojumus arī. Tātad durvju uzmērīšanu objektā varam aizbraukt pie jums uz objektu un nomērīt durvis. Tad arī mēs attiecīgi uzņemamies atbildību par visiem izmēriem, kādu veidu durvis tur jāliek iekšā. Kā arī, protams, durvju piegāde un durvju montāžu, ko pilnīgi noteikti ieteikt apsvērt, jo mēs to darām profesionāli un kvalitatīvi un katru dienu. Tātad būsiet ņemot mūsu montāžu, tad jūs saņemsiet kvalitatīvu produktu un būsiet apmierināt tātad rezultātu, gala rezultātu. Tad, principā, īsumā tas šobrīd arī būs viss, ko es gribēju šodien pateikt. Tātad brauksiet pie mums ciemos. Tātad izdariet mājas darbu, noņemiet
aļu izmērs, vismaz sākotnēji, kaut vai aptuvenus, tad arī tas, tā visa saruna mums izvērtīsies krietni labāk un kvalitatīvāk. Tātad gaidam jūs ciemos. Paldies!